Trešajā ceturksnī esam ieplānojuši lifta mehānismu nomaiņu draudzības 3 un draudzības Krasmala 4. Ir arī Liepu 21 Jaunjelgavā skursteņu pārmūrēšana paredzēta. Tāpat tās arī Lāčplēša 9 un Lāčplēša 13 kāpņu telpu logu hidroizolācija un Lāčplēša 17 ceturtās kāpņu telpas kanalizācijas stāvvadu nomaiņa. Tas būtu tāds no lielākajiem. Vēl plānā ir noslēgt līgumu ar Sijā Teliko un mūsu daudzdzīvokļu māju siltummezglus aprīkot ar attālinātu vadību. Tas mums dos iespēju pieteikumos ātrāk rēģēt. Tiesa, ne visas mājas, 2/3 mums ir tehniski iespējams aprīkot, 1/3 no mājām. Diemžēl tur ir vecie kontrolieri un nav iespējas šos darbus izdarīt. Plānā vēl ir tāds arī nākotnē, kad dzīvokļu īpašniekiem būs platforma, kurā viņi varēs sekot līdzi mājas kopējiem siltumenerģijas patēriņam. Un tad atkal ir būtiska katra dzīvokļu īpašnieka iesaistīšanās, uzstādot termoregulācijas vārštus, lai samazinātu kopējo siltumenerģijas patēriņu.